Un šovakar panorāmas studijā esmu aicinājis Finanšu un kapitāla tirgus komisijas padomas locekli Jāni Placi. Labvakar, Plači kungs. Labvakar. Es pieļauju, ka ne visi skatītāji jūs labi pazīst vai arī zin jūsu tiešos darba pienākumus. Tādēļ sākumā īsa informācija no FKTK mājaslapas, kur minēts, ka jūsu kā komisijas uzraudzības departamenta direktora galvenie pienākumi ir, citēju, veikt finanšu un kapitāla tirgus dalībnieku uzraudzību, analizēt pārskatus, veikt pārbaudes. Plačkungs, 3 gadu laikā mēs piedzīvojam Pareks banku un Krajbanku. Šo abu banku krīzes, kā jūs objektīvi novērtētu sava un savu departamentu darbu? Nu, protams, pašam sevi ir grūti novērtēt, bet tā kopumā runājot, man nav pamata uzskatīt, ka mūsu departaments būtu kaut kādas kļūdas pielaidz savā darbībā. Faktiski, viss mūsu darbība atbilst visiem Eiropas standartiem. Teiksim, tā Pareks bankas gadījums, mēs atceramies kādā kontekstā. Tas vēlās finanšu krīzes pāri visai pasaulē un ciet arī lielo valstu, Vācijas, Francijas bankas. Ka mums nav pamata uzskatīt, ka mēs būtu viņiem sliktākiem, vai mēs esam ideāls, protams, tālu no tā. Vienmēr var uzlabot. Par Eiropas standartiem, bet 3 gados 2 bankas, turklāt Krajbankas gadījumā. Jā, es tādēļ sāku ar Pareks. Krīze nav vainas. Tieši tādēļ es gribēju sākt ar Pareks, ka tur varētu teorētiski runāt, ir uzraugi vainīgi vai nav. Krajbankas gadījumā, ziniet, pret, es nezinu, kādu vārdu būtu pareizāk lietot, nu, bankas izlaupītājiem, nu, pret to nav līdzekļi. Te es vienu žurnalistu jautāju, vai mēs nedomājam mainīt kaut kādīgu likumdošanu, lai pasargātu no šādiem gadījumiem kādi Krajbankā. Nu, tas jautājums varētu būt apmēram tā, nu, jāpieņem tāds likums, lai neviens nezakt. Vat pieņemsim likumu, nu, tik ideāli, ka neviens vairs nezog. Nu, vai arī tik ideāli likumu, kad ir tāda pārbauda, ka nevar nozakt? Nē, tieši te runa par to, ka neviens nezog, jo pārbaudi jau konstatē, ka ir nozegs, nu līdzīgi kā ar policiju, nu jums dzīvokli aptīra, nu policija atnāk konstatē un ķer tos zagaļus, bet ideja ir pieņemsim tādu likumu, lai neviens vairs jūs dzīvokli nezagt, nu jūs tam ticat? Šeit, tomēr Plačkungs nedaudz cits stāsts, ja var ticēt tā informācijai, kuru sniedz arī nu jau bijušā prezidenta Priedīša advokāts, tad viņš atzīst, ka šos papīrus, šos dokumentus, kur faktiski ir noticis šis 100 miljonu aizplūdums no Krajbankas, tie ir parakstīti jau vasarā. Šie papīri ir parakstīti vasarā. Fakts tiek konstatēts 18. novembra rītā. Manis jautājums vēlreiz ir par to, cik kvalitatīva ir konkrēti jūsu un jūsu departamenta pārbaudes. Atbildi, viņš tik parakstīts vienā eksemplārā. Neviens eksemplārs Latvijā nav. Kā var konstatēt, ja nav papīra? Ja nav viena papīra, tad jūs arī nevarat konstatēt, ka no bankas aizplūst 100 miljoni? Tas ir tik vienkārši, tā to var izdarīt. Nu, kādā veidā? Nu, tieši tādā veidā, ja jūs neatrodat šādu papīru, bet no bankas šie 100 miljoni aizplūst, jūs, jūs nekādi nevarat to piefiksēt. Jūs saprotiet, bankas papīros ir parādījis, ka korkontā nu, nosacīti ir 10 miljoni. Nu, kāds pamats man neticēt, ka tur nav, ja Priedīts parakstās, ka tur ir. Un tagad viņš stāsta, ka redziet, mēs parakstījām kaut kur augustā, bet tas viss bija vienā eksemplārā un par to neviens nezināja. Pārējie valdes locekļi ir izmeklēšana un parādi. Arī viņi apgalvo, ka viņi neko nezināja. Protams, arī var tādā ziņā jums piekrist, ka nebija varbūt iemesls neticēt, jo arī auditorija, nu šobrīd ir auditētie dati par pirmo pusgadu Latvijas Krajbankā, viņi joprojām ir Krajbankas mājaslapā un tur ir redzams, ka nav nekādu nesakritību, ir norādīta peļņa un banka attīstās, bet zinot, kas ir Krajbankas īpašnieki, zinot, kas ir Antonovkungs, par viņu jau daudz un bieži rakstījuši arī ārvalstu mediji, vai tika veikti kādi papildu šie stresa testi attiecībā pret Krajbanku arī? Nē, nu, stresa tests tas pavisam no citas sērijas. Stresa tests tiek veikt, lai izvērtētu ekonomisko situāciju, un, protams, tas viss tika darīts. Bet es vēlreiz atkārtoju. Nu, Krajbanka tika īpaši, kāds īpaši papildu pārbaudes veiktas, zinot, ka šī ir banka, kur varbūt nevienmēr ir tā drošība par tās īpašniekiem un to nolūkiem. Redziet, uzraudzības mērķis ir uzraudzīt banku no ekonomisko viedokļa. Zagļus ķer policija. Ja? Nu, protams, ja mēs kaut ko tādu redzam, mēs informējam policiju un tālāk bet sākās izmeklēšana. Vēl es gribēju jums vaicāt arī par... Mēs nevarējām redzēt.
Vēl es gribēju jums vaicāt arī par bankas prezidentu Priedīšu kungu. Jūs šajā banku uzraudzībā strādājat daudz gadus, jau no 93. Gada. Jā. Arī Priedīšu kungs ir banku biznesā ļoti daudz gadus. Es nezinu, vai jūs viņu pazītat personiski, bet jums es... Vai jums ir kāds skaidrojums, kādēļ viņš varēja spērt šādus soļus cilvēks, kurš banku vidē bija kā zināms baņķieris ar labu reputāciju, kas viņam varēja likt spērt šādus soļus? Nav ne mazākās jausmas, kas viņam varētu. Turpinājumā par pašiem aktuālākajiem datiem saistībā ar Latvijas Krājbanku, Latvijas televīzijai šovakar kļuvuši zinām Latvijas Krājbankas aptuvenais finanšu stāvoklis. Šobrīd Latvijas Krājbankā ir aptuveni 80 miljonu latu brīvo pieejamo līdzekļu. Pašvaldību līdzekļi gan kontos, gan noguldījumos ir ap 15 miljoniem latu. Valsts un pašvaldību uzņēmumu līdzekļi gan kontos, gan noguldījumos ir ap 85 miljoniem latu. Komerc uzņēmumu summa, kas šobrīd atrodas Krājbankas kontos, sasniedz aptuveni 123 miljonus. Privātpersonu līdzekļi gan kontos, gan noguldījumos Krājbankā ir 343 miljonu latu apjomā. Nerezidentu līdzekļi 92 miljoni latu. Vēl banka ir izsniegusi kredītus uzņēmumiem 230 miljonus latu, privātpersonām 102 miljonus latu. Šie dati ir aptuveni, jo tie joprojām tiek precizēti, taču tos Latvijas televīzijai šovakar ir apstiprinājusi Finanšu un kapitāla tirgus komisija. Plačkungs, ko izsaka šie dati, kāds būtu jūsu pirmais vērtējums par bankas finanšu stāvokli šobrīd? Nu, tas galvenais cipars ir kapitāla deficīts, aptuveni 40 miljonu latu. Tātad, lai hipotētiski atjaunot normālu bankas darbību, ir nepieciešams 100 miljonu latu. 100 miljonu vai 40? Tad? Nē, 100. 100. Jo, lai normāli, jo tas 40 tad būtu pa nulēm saistības ar aktīviem sakrist. Līdz to ir mans nākamais jautājums, ko arī šajās dienās uzdod gan dažādi eksperti, gan ekonomikas žurnālisti un banku cilvēki. Cik daudz jūs izsvērāt? Kā pareizi rīkoties? Vai Krājbankas darbības apturēšana bija tas vienīgais lēmums, vai arī tik izvērtēti citi, piemēram, šos 100 miljonus ieguldīt Krājbankā, bet varbūt tad nesāktos tāda notikuma ķēde, kā mēs šobrīd pieredzam šajās dienās jau? Jā, protams, tajā slavenajā, kas te masa informācijas līdzekļos 21. Novembrī, tas viss dienu tika vērtēts. Tika aicināti Snoras bankas administrātori pārstāvi, kur darbojās šeit bankas valde, finanšu ministrs, Latvijas bankas prezidents. Tika izskatīti visi iespējamie varianti. Un arī ieguldīt 100 miljonus. Redzēt ar ieguldīšanu, to mēs arī vērtējām, bet tur ir tā situācija sarežģīta, jo Krājbanka pēc visiem, teiksim, Eiropas standartiem ar saviem 2-3% dažādās tirgas daļās grūti būtu pierādīt, ka viņas ir sistēmiski nozīmīgi. Un tādā gadījumā, ja, ka mēs to nevaram pierādīt, mēs neseņēmam te Eiropas Savienības atļauju valsts atbalstam. Vai arī paši akcionāri, lielais akcionārs Antonovs piedāvāja kādu risinājumu, vai viņš piedāvāja šo naudu atdot atpakaļ? Man tas nav zināms, vai viņš piedāvā, bet, nu, ziniet, tīri loģiski būtu, nu, ja viņam būtu lieka nauda, tad viņš ir necelt ārā. Nu, acīm redzot, viņš ir smagās finansiālās grūtībās. Vēl jautājums, par ko mēs arī Panorāmas sākumā jau ziņojām, un mūsu korespondents no Viņas, ja Lietuva izlēma šovakar vai šonakt glābt Snoras banku, vai tas automātiski nozīmē, ka tie glābt arī Krājbanka? Automātiski tas nenozīmē, bet arī uz šādu gadījumu ir attiecīgas Eiropas direktīvas, kur faktiski, nu, tiek stimulēts māc banku kaut kādas pozitīvas aktivitātes attiecībā pret meitas bankām citās Eiropas Savienības valstīs. Nu, jebkurā gadījumā tad varētu sākt diskusijas, ja tās lēmums tika pieņemts. Jūs skaidrojums, kādēļ lietuviešiem šis lēmums tik smagi nāk, kādēļ viņi kavējās? Tādēļ, ka tur ir jāiegulda nauda. Un milzīga nauda. Milzīga nauda, un man nav pārliecības, ka Lietuvas valstī tāda nauda ir.
Un vēl Pačkungs, mūsu sarunas noslēgumā jautājums, kurš man šajās dienās kopš Kraibankas krīzes tā arī nav kļuvis skaidrs un neesmu saņēmis atbildi no komisijas cilvēkiem. Ja ir zināms, un to jūs kolēģi ir apstiprinājuši, ka šis naudas iztrūkums tika konstatēts 18. novembra rītā, tātad pagājušās piektdienas rītā. Lēmums par Kraibankas apturēšanu tika pieņemts 21. novembra vakarā. Tātad 18., 19., 20., 21. vēl 4 dienas jūs ļaujat strādāt Kraibankai, jūs ļaujat savos kabinetos atrasties valdes locekļiem un arī prezidentam. Kādēļ momentā, 18. novembra rītā, kad šis fakts tika konstatēts, Priedīškungs jau netika atstādināts no amata? Kādēļ bija jāgaida 4 dienas? 18. novembrī tika konstatēts tikai iztrūkums vienā bankā. Tad tika izsūtīta pieprasījuma uz visām pārējām korespondentiem bankām. 19. Tika konstatēta vispār iztrūkuma. Tas ir pirmais punkts, jo principā bez dokumentiem apturēt, nu, tas būtu neprāts. Otrais bija jau ierobežot bankas darbību, izvērtot visus riskus, kas, jo saprotiet, bankas darbības apturēšana, nu, tas ir ārkārtējs pasākums. Tad, ja mēs pieņemam, ka, teiksim, banka varētu kāds nopirkt vai turpināt pie bankas darbības apturēšanas, nu, tur es nezinu, uz puses uzreiz tā vērtība varētu pazust. Tādēļ bija ārkārtīgi nopietni tā lieta jāizvērtē. Un, kā es jau minēju, 21. faktiski visu dienu viss tas notikās. Visu izvērtēšanu. Un tikai pašā dienas vakarā mēs sapratām, nu nav citas izejas. Un mēs lieliski zinājām, ka tas būs jāskaidro sabiedrībai. Un nu, 7 reizes nomērījām, vai tiešām nav cita ceļa. Nu, konstatējām, ka nav cita ceļa. Un no otras puses, atgriežoties, ja notiek neticamais un Lietuvas valdība pieņem lēmumu, tad visas durvis jau nav vēl, kā saka, aizslēgts. Sekosim Lietuvas valdības lēmumiem. Pačkungs, liels paldies šokar par sarunu un skaidrojumu Kraibankas lietā. Mēs turpinām panorāmu.